labrīt, mani sauc Gustavs, un visā šajā oranži zila raibajā e-jazgā es esmu viens no vēstnešiem, un ar lielu prieku un atbildību arī uzņemos šo pasākumu un šo visu lielo padarīšanu, lai tautās valsts cilvēka labā dara daudz, ja vien pašam ir iniciatīva šajā brīdī pašam par sevi parūpēties. Es gribētu dot vārdu vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas galvenajam vīram Kasparam Gerhardam. Ir ļoti daudz lietas, ko mēs kāds varam izdarīt digitālajā vidē, gan reģistrēt mašīnu, gan apstīties pensiju, gan apstīties deklarācijas aizpildīt, un to katrs jau arī no mums dara. Es gribētu novēlēt šodien kampaņu sākot, lai katrs atrod sevi šo viņa paša e-Latviju un padara to kopā ar tiem pakalpojumiem, ko valsts sniedz, pēc iespējas labāku, efektīvāku, un lai viņš būtu apmierināts strādājot un dzīvojot savā e-Latvijā. Uz tādu pirmo aprēķinu jau mēs esam rēķinājuši, ka tas varētu dot gandrīz vai 200 miljonu tīra ekonomija gan valstī, gan katram iedzīvotājam. Tā kā tas arī ir skaitļos izmērums. Paldies Kasparam Gerhardam. Nākamais es došu vārdu valsts sekretāram, ministra palīgam, ja, Edmundam Bēskim. Tik tiešām šodien ir ļoti nozīmīga diena, kad mēs uzsākam digitālo iespēju veicināšanas programmu, kuras ietvaros ir uzņemti ļoti ambiciozi mērķi. Un tie galvenie mērķi, arī kā ministra kungs minēja, ir tas, ka mēs veidojam pirmām kārtām konkurēt spējīgu sabiedrību, gan cilvēkus, gan uzņēmējus. Mēs gribam, lai valsts pārvalde būtu efektīva, mazāka, arī saskaņā reformu plānu, uz kuru arī virzamies samazinot cilvēku skaitu. Un šiem procesiem un digitālajiem jautājumiem ir ļoti liela nozīme efektivitātes paaugstināšanā. E-logo ir pilnveidots, šīs daudzās šķautnes parāda mūsu iedzīvotāju un dažādu uzņēmēju, šīs daudzās dzīves situācijas. Portāls attīstās visu laiku, tiek nodrošināta arī moderno planšetu, mobīlo telefonu lietojamību. Galvenie uzdevumi ir pilnveidot šīs dzīves situācijas, aprakstīt viņas, sasaistīt ar pārējiem IKT projektiem, kas tiek īstenot dažādās iestādēs, kuri tiek attīstīt dažādi arī e-pakalpojumi, un šī plānošanas periodā tie būs aptuveni 180 dažādi jauni e-pakalpojumi, kas papildinās jau minētos 500 e-pakalpojumus, tādējādi atvieglojot ikkatrā solī iedzīvotāju un uzņēmēju dzīvi. Ir speciāli izveidots, lai daudz vieglāk orientētos atbalsta platforma mana.latvija.lv, kas jums dos gan informāciju, dzīves situācijas, video rulīši, kādā veidā to visu solīt pa solītiem izdarīt un nepieciešamiem apraksti, kas tad palīdzēs to darīt. Mērķi, ko mēs plānojam sasniegt, tātad ir divi bloki, ir informatīvās un komunikācija kampaņas un apmācība. Apmācībā tiek plānots šī 2,5 gada periodā apmācīt 6000 dažādus digitālos aģentus. Būs informatīvās kampaņas. Mērķis mums arī ir noteikti veicināt tieši latvija.lv lietojamību, un šī dinamika pēdējos gados uzrāda ļoti pozitīvus rādītājus, jo cilvēki lieto šos e-pakalpojumus ikdienā. Mūsu uzdevums ir veicināt, lai jūs aizvien biežāk un biežāk izmantotu. Jums nav jāiet jāstāv rindās, jūs izmantojat laiku, ko jūs iegūstat, un līdzekļus savai ģimenei, saviem bērniem, draugiem, atpūtai un uzlabojat savu dzīves kvalitāti. Digitālo sabiedrību veido cilvēks un valsts. Latvijai un katram no mums ir sava digitālā identitāte, savs digitālais es. Pateicoties mūsdienu tehnoloģijām, valsts šodien ir tuvāk nekā jebkad. Jau pašlaik portālā Latvija.lv ir pieejami vairāk nekā 500 valsts e-pakalpojumi. Tāpēc dzīves situācijas saziņā ar valsti risini elektroniski, bet ietaupīto laiku velti sev un mīļajiem. Mana Latvija.lv. Dari digitāli.